Tiešraides video bija ievietots Ciskādu svētā Jāņa Kristītāja Romas katoļu draudzes Facebook lapā. Šobrīd video no attiecīgās lapas jau ir dzēsts. RTV saskaitīja, ka Vārkavas baznīcā pulcējušies apmēram 60 cilvēki, neskaitot garīdzniekus. Savukārt garīdznieku vidū redzams, ka vairāki ne tikai ceremonijas vadītājs Jānis Pujāts nelieto sejas aizsegu. Jā, valsts tautieši saņēmas informāciju par šo notikumu, un valsts tautieši Latgales redzēna pārvalsts treidvietas ņemas personas ir uzsākušas pretvārsko pārbaldi, un šobrīd tas tiek skaidroti šie apstākļi, kas ir redzami video, un tas tiks pieņemts lēmums par turpmākajām darbībām. Valsts policija vēl nevarēja precizēt, kas ir ceremonijas organizētājs, taču RTV zināms, ka mirušā priestera vietā pagaidām Vārkavā kalpo Preiļu dekanāta dekāns Jānis Stepiņš. Viņš veselības apstākļu dēļ komentāru atteicās sniegt. Draudze atrodas Rēzeknes Aglonas diecēzē, bet jāatzīmē, ka video redzams, bēru ceremonijā piedalījās un maskas nelietoja priestri, kas piederīgi dažādām diecēzēm. Katra draudze, cik viņa ir juridiskā persona, tad viņa ir atbildīga par šo ierobežojumu ievērošanu, un mēs vienkārši uzticamies, ka garīdznieki arī tā godprātīgi centīsies ievērot šos noteikumus un mudinās arī uz to ticīgos. Ja ir notikusi kāds varbūt pārkāpums, tad tiešām būs droši vien tad jārunā ar attiecīgiem garīdzniekiem. Tiesa bēru ceremonijā piedalījās ne tikai garīdznieki, bet arī laicīgajai varai piederīgie. Atvedu vārdus pēc priestera apmetīšanas teica Anita Brakovska un Pēteris Ražinskis. Abi viņi ir Preiļu novada domes priekšsēdētāja vietnieki. Preiļu novada dome formāli pati šai pasākumā nepiedalījās. Piemēram, es pats uzskatu, ka pie normāliem apstākļiem pilnīgi noteikti būtu apmeklējis šo pasākumu kā novada domes vadītājs, lai cienījumi atvadītos no šī ļoti svarīgā cilvēka. Preiļu novada domes priekšsēdētājs uzsver, ka viņa vietnieki bērēs piedalījušies kā privātpersonas, draudžu pārstāvji. Manuprāt, kā lai es vērtētu to, ka draudzes pārstāvji piedalījās tātad sava priestara bērēs, es vērtēju, kā pašu par sevi saprotamu faktu, ka viņiem tur bija jābūt. Atgriežoties pie garīdzniekiem, arī to vidū vērojama dažāda attieksme pret valstī noteiktajiem ierobežojumiem. Komentāros Facebookā vieni skaidroja, ka Onofrija Pujāte bērēs nespēs piedalīties, jo jāievēro noteikumi. Citi slavēja tos, kas nenobijās un apmeklēja bērēs. Protams, es domāju, ka tāda slavināšana varbūt nebūtu pārāk kā lai saka, uzslavējama un ieteicama. Jā. Aizbrauca, jā, viņi tur svinēja, centās kāds ievēroja, kāds neievēroja šos noteikumus, bet es saku, mēģināsim ar viņiem vēlreiz šīs lietas pārunāt, attiecīgās droši vien diecēzes bīskaps, un mudināt, lai tā nedarītu, lai nerādītu varbūt tādu arī sliktu piemēru. Ar Rēzeknes Aglonas diecēzes bīskapu Jāni Buli RTV neizdevās sazināties. Viņš bēru ceremonijā gan nepiedalījās. Viktors Stulpins skaidro, ka par noteikumiem, kas un kā jāievēro, regulāri komunicē ar Tieslietu ministriju. Es varu tikai apliecināt to, ka visas pandēmijas laikā šīs kontakts ir bijis pietiekoši regulārs un arī intensīvs. Tieslietu ministrijā, komentējot konkrēto situāciju Vārkavā, uzsver, ka jāsagaida valsts policijas vērtējums. Tomēr bēru ceremonijas dalībniekus ministrijas pārstāvi netieši cenšas attaisnot. Lielākoties garīgais personāls bija maskās, un mūsuprāt tas arī varētu būt atbilstoši, un tās atkāpes arī var tādas būt gadījumos, ka tas ir īpaši pamatots. Tie cilvēki, kas ir tieši iesaistīti procedūru procesuālajās darbībās, tie netiek ieskaitīti kopēji atļauto cilvēku skaitā. Tad, godīgi sakot, es tiešām nepārskaitīju. Tomēr tad paliek neskaidrs, kāpēc vairāki priesteri maskas lieto, bet citi viņiem blakus stāvošie nelieto. Tāpat arī, kā jau sižetā sākumā minējām, video redzams, ka arī neskaitot garīdzniekus, baznīcā pulcējās apmēram 60 cilvēki. Preiļu novadā COVID-19 izplatība uz 100 tūkstošiem iedzīvotāji ir viena no lielākajām Latvijā. Dinija Jemeļanova, Māris Justs, RTV.